Investīciju vide Latvijā ir pasliktinājusies. Turklāt sliktāks vērtējums nekā 2022. Gadā ir bijis tikai 2016. Neilgi pēc tam, kad sāks veidot ārvalstu investīciju vides indeks. Kas sacīja Rīgas ekonomikas augstskolas profesors Arnis Sauka, ja pašreizie investori Latvijas vidi daudz maz zina un pazīst, un kaut kā tiek galā, iespēja piesaistīt jaunus investorus ir apgrūtināta. Kāda īsti ir situācija pašlaik ar investīcijām Latvijā un kā tomēr būtu iespējams radīt investoriem labvēlīgāku vidi un lielāku interesi? To mēs skaidrosim sarunā ar Investīciju un attīstības aģentūras direktoru Kasparu Roškalnu. Labrīt! Labrīt! Krietni krities ārvalstu investoru novērtējums, kā mēs arī vakar par to plašāk runājam, acīm redzot, plāni par to, kā strateģiski darīt, ir bijuši skaļāk par reāli paveiktiem darbiem, kas šo cerīgumu ir mazinājis, bet, nu, kā jūs teiktu, kas ir iemesli, kāpēc šis cerīgums ir tā saplacis? Nu, pamatā, ja mēs skatāmies pēc ārvalstu investīciju padomas nu, tā izvērtējuma, tad tas, ko investori prasa, ir mazāk birokrātijas valsts pārvaldē, labāku pieejamību talantiem, mazināt ēnu ekonomiku. Tie ir droši tie trīs lielākie teiksim, atslēgas elementi, kas tiek nu, teikts, ka salīdzinājumā pret pagājušo gadu tur uzlabojumi nav. Jo šis te novērtējums ir jāskatās, ka viņa investīcija, nu, investori vērtē, kā bija pagājušajā gadā un kā ir šogad, vai ir labāk, vai ir sliktāk, vai ir tāpat. Mazāk birokrātijas. Šo aicinājumu mēs tiešām dzirdam jau gadu no gada, no gada, no gada. Vai var teikt, ka šajā ziņā vispār nekas nav uzlabojies un iespējams pat ir pasliktinājies? Nu, tas ir droši vien sarežģīts jautājums un jāskatās, tas ir visas valsts pārvaldes kontekstā. Un tur ir dažādos virzienos ir ļoti dažāda situācija. Jāsaka, mēs skatāmies no mūsu perspektīvas un Latvijas investīcija attīstības aģentūra ir atbildīga par to investoru piesaisti valstī. Tad mēs varam teikt, ka šobrīd kopumā investoru interese ir diezgan augsta. Mums ir teiksim, tajā potenciālo darījumu listē, kopējais investīciju apjoms no 40 vairāk projektiem ir apmēram 1,9 miljardi. Potenciāli. Potenciāli. Tas ir tas, kas varētu iespējams ienākt. Kuriem ir interesi par Latviju. Kuriem ir interesi par Latviju. Un tas, kas mums ir, nu, teiksim, ja mēs skatāmies no jauniem investoriem, tad šogad droši vien tad divi skaļākie un zināmākie veiksmi stāsti, par kuriem drīkst runāt, ir viens ir šis te itāļu investoru Marcigalli ienākšana pārpērkot sankcijās nonākošajā uzņēmuma Severstaļa faktiski kontrola paketi, kur milzīgi iesaists bija gan no ekonomikas ministrijas, gan no ārlietu ministrijas, gan arī no mūsu pārstāvniecības Itālijā, lai to noorganizētu. Un tur gan darījuma summa kopējā nav, netiek atklāta, bet ir zināms, ka 2025. Gadā ir plānos izveidot 300 jaunas darbvietas un apgrozījums sasniegs 300 miljonus eiro. Un otrs, laikam, tāds šī gada zināmākais ir Roche uzņēmuma, kas ir biotehnoloģija uzņēmums, jauna darījuma centra atvēršana Rīgā, kur arī viņi plāno ap 200 darba vietām tuvākajos 4-5 gados. Tas nozīmē, ka nu, jauni investori, viņiem ir interesi par Latviju, un, protams, ir tās lietas, kas jāuzlabo. Un, ja mēs skatāmies par birokrātiju, tad teiksim, digitalizācija ir, manuprāt, labāka atbilde uz birokrātiju, proti turpināt digitalizēt valsts pārvaldi, lai tā lēmuma pieņemšana tas process notiktu ātrāk, raitāk un caurspīdīgāk. Jo tieši to es jums gribēju jautāt arī par šiem diviem investoriem, ko jūs nu pat minējāt, vai viņu tajā visā piesaistas atnākšanas un nu, jau arī īstenošanas procesā, vai tur tad reāls šķēršļus jūs tiešām arī redzējāt, ka nu, ir pat traku ar mūsu birokrātiem? Ir Protams, par ilgu, ir nesteikšanās vai nevēlēšanās? Jā, protams, tas process nav viegls, un mēs bieži no lielā puses esam tie valsts pārvaldē, kurš spiež citas iestādes darboties ātrāk. Mums palīdz, jāsaka, zaļā koridora regulējums, kur tas ir speciāls regulējums, kas būtu šajā gadā laikā jānostiprina likumā, proti, ka prioritāriem investīciju projektiem. Tas ir tie projekti, kuri ir šeit, lai eksportētu, un tie ir tie projekti, kur ne tikai eksportēs, bet radīs augstu pienoto vērtību, proti spēs samaksāt darbiniekiem lielas algas. Viņiem ir jābūt prioritāriem par citiem. Un tas ir šī zaļā likuma investīva. Nu, viņi ir jānostiprina likumā, lai visas valsts pārvaldes iestādes saprotu, ka tas uz viņiem attiecās, un ir jāspēj piegādāt pakalpojumi ātrāk.
Lūk, jūs runājat par zaļo koridoru, par ātrāku virzību prioritāriem projektiem. Arī pieminējāt, ka digitalizācijai vajadzētu būt nu, arī nosacīti vērtīgai, prioritārai un tautsaimniecībai būtiskai. Bet tieši saistībā ar digitālajiem projektiem, un ne tikai, bija šī uzņēmē vēstuli par Centrālās finanšu līguma aģentūras pašreizējās vadības nespēju efektīvi īstenot uz inovāciju un digitālo transformāciju vērstās atbalsta programmas. Par ko arī runājam, nu, tur gan ir nākuši šie cilvēki pretī un saka, soli rast risinājumu ar Eiropas Savienības fondu programmu īstenošanu, bet kā tad īsti ir? Vai tā ir nu, tāda pārpiesardzība, kā mēs vakar runājām par šo tēmu, vai neizpratne līdz galam, kāpēc šie nu, šķēršļi šādi ir, tur, kur viņam nevajadzētu būt? Es varbūt mēnešu atbildēt tā, ka pirmkārt ir pietiekami liels fokus un uzmanība no Eiropas par to, kā būtu jāinterpretē. Un tas nu rada spiedienu, ka ir jābūt ļoti piesardzīgiem. Notiecīgi CFLA, nu tas aģentūras izpratnē, ir ļoti būtiski, nu pareizi, precīzi un atbilstoši visiem normatīviem izdalīt, teiksim, finansējumu. Tas, kas uzņēmējiem interesē, viņiem interesē, un ko arī var saprast, viņiem interesē, nu, saņemt to finansējumu pēc iespējas ātrāk. Ja mēs skatāmies, kāda ir inflācija, tad 1 miljonus šodien būs stipri vērtīgāks nekā 1 miljonus pēc diviem gadiem. Un tur ir tas konflikta tā esence, ka ir jābūt tai izšķiršanai starp to, cik ātri spēj nu, naudu caur dažādām atbalsta programmām piešķirt uzņēmumiem. Un otrā skalā ir tas, cik daudz mēs izvērtējam. Un tad šeit tā digitalizācija var palīdzēt, proti nu, jāspēj automatizēt tās daļa no izvērtēšanas procesa. Lai to subjektīvo cilvēku faktoru paņemtu projām? Lai ātrāk, tur ir ļoti daudz kritēriju, kas ir jāizvērt, un tur ļoti daudz dokumentu jāpieprasa. Un patiesībā ir tā, ka ļoti daudz dokumentu jau ir pieejami citās elektroniskās sistēmās. Viņš vienkārši jāspēj savienot un automātiski spētu. Tad par katru uzņēmumu būtu tāda karta kā kartiņa, līdzīgi kā bankās, par katru klientu ir kartiņa, kur var apskatīties, nu, kas ir tajā vēsturē. Tam. Un tad jebkurā iestādē ierodoties uzņēmumam, viņš būtu savienots ar to centrālo datubāzi, kur varat apskatīties. Starp citu runājot par bankām, ja jūs tās pieminējāt, nu, vairāku gadu garumā, kapitālais finanšu sistēmas, kapitālais remonts, tas bija skaidrs, ka tas bija nepieciešams, jo risks nonākt pelēkajā sarakstā bija ļoti liels un tas ļoti negatīvs sakas radīt. Pēc tam sūdzības no uzņēmēja puses par, tā teikt, pārāk stingri pievilktām skruvēm, par pārāk stingrām pārbaudēm un šobrīd joprojām arī tādās privātās sarunās sanāk, diemžēl, dzirdēt to, ka banku sektors nav atsaucīgs, banku sektors paņem ļoti daudz laika, lai vispār pieņemtu lēmumu uzņēmējiem, piemēram, no trešajām valstīm ļaut atvērt kontu, neļaut atvērt kontu, beigās nemaz arī neatļauj. No jūsu aģentūras skatu punkta, kā jūs raksturot, cik šobrīd bankas vispār ir atsaucīgas un interesētas? Nu, arī trešās valstis ir dažādās kategorijās, jāsaka. Un ir dažas no trešajām valstīm, kā piemēram, teiksim, Izraela, kur mēs redzam, ka jaunu uzņēmumu tēļi, teiksim, politiskās situācijas Izraēlā interesējās par Latviju, un daži ir par šogad jau pārcēlušies no Izraēlas uz Latviju, tad tur ar kontu atvēršana problēma nav. Protams, ir citas nu, valsts, kā piemēram, var minēt dažas no Centrāla Āzijas valstīm, kur ir šīs izaicinājums. Un tas, protams, pastāv. Nav, vēl joprojām, nav investoriem viegli atvērt bankas kontu, tas paņem ļoti daudz laika. Bet tas ir saistīts ar to, ka kas ir riski, jo faktiski to naudas izcelsmi kontrolē bankas un līdz ar to nu, tad naudas izcelsmes leģitimitāti kontrolē bankas un arī pēc tam nes atbildību. Un līdz ar to, ja teiksim, nāk investors un viņam ir plānots tur dažu miljonu investīciju, dažu desmit darba vietas un viņš ir no valsts, kur sarežģīti ir pārbaudīt naudas izcelsmi, tad bankai risks ir ārkārtīgi augsts, ka viņa saņems sodu, un kurš nekad neatpelnīsies. Pēdējais īsais 10 sekundžu jautājums. Kad Latvijā būs ekonomikas izrāviens? Latvijā ekonomikas izrāviens būs tajā brīdī, ka mums izdosies faktiski panākt to, ko es pagājušajā nedēļā jau runāju, zinātnes pārnesi. Tie brīdī, ka mēs no zinātnes laboratorijām varēsim sasaistīt idejas, kas nāk no zinātnes laboratorijas, ar uzņēmējdarbību. Tajā brīdī būs ekonomiskais izrāviens pie nosacījuma, ka tā investīcija vide Latvijā būs pietiekami
pievilcīga, lai tās investīcijas pēc tam, kad viņš, nu, teiksim, no zinātnes laboratorijas ideju nonāk ražošanā, nepārceļās kaut kur citur, bet tas notiek šeit Latvijā. Nu, ko skaidrs, ka tas neizskatās šobrīd ne pēc ātri, ne pēc ļoti, ļoti drīz. Vismaz divi nosacījumi bez konkrēta kalendāra, bet nu, tieši tāpēc arī diezgan daudz darba. Jā, bet kā jūs minējāt, birokrātija viens ļoti smags sloks, ar ko būtu jātiek visiem galā, tur arī noteikti politiskā griba ir vajadzīga, lai risinātu šīs.